Šī ir 10. diena, kad meklēju izžūšā okeānā, līdz atradīšu 7 colu megalodonu haizivs zobu. Miljoniem gadu atpakaļ šī ieleja bija pilnībā zem ūdens. Un es meklēšu apkārt senajās okeāna kāpās un skatīšos, kādas atliekas un fosīlijas var atrast. Sākot savu ceļojumu, pirmais, ko atradu, bija jaundzimušs megalodonu haizivs zobs. Lielākās haizivs sugas, kāda jebkad ir pastāvējusi. Blakus tam megalodonas zobam es atradu arī dzeloņosnoidējas aizsardzības dzeloni. Šie radījumi bija pilni ar indi, un tiem ir atpakaļ vērsti dzelkšņi, tāpēc, ka tie ieduras tevī, tie iešpricē indi, un dzēlons nolūst tevī iekšā. Šis visticamāk bija iestrēdzis kādā dzīvniekā, ka tas nomira un tika fosilizēts. Tad es pamanīju milzīgu haizivs zobu, kas izspraucās no vienas okeāna kāpas un eleganti gulēja uz akmeņkaudzes. Tas bija 3 solu megalodona haizivs zobs. Tas ir aptuveni pusceļā līdz pilnam izmēram, un šādi 3 solu megalodona zobi ir ārkārtīgi rēti. Turpinoties medībām, es atradu vēl vienu mazāku haizivs zobu komplektu. Šis bija no šķību zobainās haizivs. Šī šķību zobainās haizivs suga izmira apmēram pirms 3 miljoniem gadu. Un visbeidzot, es atradu fosilizētu delfīna mugurkaulu, kas joprojām bija pilnīgi balts.